Es atvainojos, jūs šobrīd piekasaties pie vairāk par 4 cilvēki? Jā. Jūs neredzējāt, kas notika bišķi tālāk? Tur ir 4, kāpēc? Nē, pie Krievijas vēstniecības. Kurā brīdī pēkšņi no 20 cilvēkiem varēja pārtapt uz 3000? Jūs vēl neesat sapratuši? Tur bija atļauja, tieši tur, tajā vietā. Tieši tur, tajā vietā? Vai ar vīrusu var kaut ko sarunāt? Vai jūs domājat, ar normatīviem aktiem var regulēt vīrusu? Jūs tagad pienācāt te pa 4 cilvēkiem, tur tajā vietā šobrīd bija vairāk kā 3000, kuri neievēroja ne 2 metri distanci, neko. Jūs atnācāt te piesieties, jums darīt nav ko. Es neatnācu piesieties. Es klausos, kā jūs piesieties, vienkārši darbinieks. Jums arī varbūt nav ko darīt. Man ir ko darīt. Jums cits laikam nav ko darīt. Jūs skraidat apkārt piesieties cilvēkiem. Kur kāpēc nepiesiejāties? Tur vairāk kā 3000 bija cilvēki, tur aptuveni 5000 bija. Atļauts bija 3000. Kāpēc jūs tur nebijāt? Es, tieši es. Nu, kāds cits, kurš vēl? Jūs te izdomājat pie 3 cilvēkiem piesieties.